Re! Viss ēters ir te! Brīvdienās Kurzemi piemeklēja stipra snikšana. Dažviet Ziemeļkurzemē vakar sniega kārta bija ap 40 cm, un daudz viet uz ceļiem salam nomainot atkusni saglabājas arī apgrūtināti braukšanas apstākļi. Šonedēļ atkal sagaidāms straujas laikapstākļu maiņas no Bargas sala līdz sniega kausējošam atkusnim. Un pašlaik mēs uzzināsim arī plašāk no mūsu kolēģa Toma Briča, kurš pievienais mums tiešsaistē. Toma, labrīt! Labrīt! Labrīt, kolēģi, labrīt, skatītāji. Atkal mēs esam šūpolēs iekāpuši, tā izskatās. Cik lielas, cik krasas, teiksim, tās svārstības gaisa temperatūrai šonadēļ ir gaidāmas, un tiešām viss sniegs nokusīs. Šūpols būs atkal liels. Šķiet, ka šīs ziemas tāda viena no galvenajām iezīmēm straujas un biežas laikapstākļu izmaiņas. Tuvākās divas naktis vēl tiešām būs augstas, jo pirms pie mums ierodās siltā gaisa masa, laiks kļūs rāms, jau tagad vējš ir lēns lielākoties, arī turpmākajās vēl divās naktīs uz otrdienu un uz trešdienu būs līdzīgi. Turklāt debesis biežāk skaidrosies un līdz ar to temperatūru varēs pazemināties straujāk. Nākamajā naktī lielākajā valsts daļā ap mīnus 5, mīnus 10 grādiem, austrumos līdz mīnus 15 grādiem, bet zemākā temperatūra šajā nedēļā būs naktī uz trešdienu, kad lielākajā valsts daļā mīnus 7, mīnus 12 vietām Kurzemes vidienē, kur arī ir vairāk sniega Kurzemes ziemeļdaļā līdz mīnus 15 grādiem, bet Vidzemē vietām ap mīnus 20 grādiem. Lokāli varētu temperatūru dažviet noslīdēt pat zem mīnus 20 grādu atzīmes, bet jau uz rīta pusi, trešdien uz rīta pusi, no rietumiem Latvijā sāks ieplūst pakāpeniski siltāks gaiss, un tad sākot no Kurzemes Latviju aptvers atkusnis. Un šeit noteikti jāliek aiz auss atkal autovadītājiem, ja līdz trešdienai nokrišņi nav gaidāmi, valdīs noturīgs sals, līdz ar to braukšanas apstākļi kopumā būs labi, tad trešdien ļoti strauji ierodoties siltumam būs sīki nokrišņi, un visticamāk tomēr tas atkal var būt smidzinošs lietus, kas uz augstajām virsmām itin ātri pārvērtīsies aplidojumā. Tādēļ Kurzemē jau naktī uz trešdienu uz rīta pusi, pārējā valstī trešdienas gaitā, pašos austrumos vēl naktī uz ceturtdienu ar aplidojumu ir jārēķinās. Un tādu, kas veidojas ļoti strauji, sākoties pavisam sīkam, smalkam lietutiņam smidzināšanai. Nu, un pēc tam ceturtdiena un piektdiena būs nedēļas siltākās dienas, kad temperatūra pakāpsies līdz plus 2, plus 7 grādiem, vēl ceturtdiena valsts austrumdaļā tā ap 0, līdz ar to Kurzemē, kur šobrīd ir izveidojusies biezākā sniega kārta, tā nokusīs pilnībā, jo tur tā tiešām 5-7 grādu siltums, turklāt arī vēl brīvdienās, kad citviet Latvijā temperatūra pazemināsies un atkal mētāsies ap nulli, Kurzemē tā tomēr saglabāsies kādu grādu virs nulles, līdz ar to Latvijas rietumos sniegs patiešām nokusīs pilnībā. Latvijas austrumdaļā, protams, kušana būs arī gan strauja, bet sniegi vēl uz laukiem saglabāsies. Tāpat arī Rīgā, nu, sniega kaudzes, kas sašķūrētas pa ielu malām, noteikti vēl paliks, bet tas nokusiens būs diezgan pamatīgs divās dienās, ceturtdienu un piektdienu. Vai varam sagaidīt, ka līdz ar to arī upes jau atkal kāps no krastiem ārā? Atkal jārunā par Kurzemi, kur tas noteikti atkal tā būs, jo projām gan ir spēkā dzeltenais brīdinājums gan Kurzemē, gan Latvijas centrālajā daļā, jo dažās upēs joprojām krasti ir itin slapji, tā varētu teikt, lai gan ūdens līmeņi visur ir kritušies, piemēram, Ventā pie Kuldīgas. Šorīt ūdens līmenis ir par 3,5 metriem zemāks nekā pagājušās nedēļas pīķa brīžos. Un Kurzemē tāda izteiktākā, tā teikt, nu, upe ar visaugstāko ūdens līmeni šobrīd, kas tā spītīgi negrib kristies, ir Irbe Kurzemes ziemeļdaļā. Un raugoties prognozēs, tieši Irbes basēnā Ziemeļkurzemē ir visvairāk sniega, līdz ar to Irbe, Roja, Užava, kas atrodas Kurzemes ziemeļos, tādas lielākās upes. Tur ūdens līmeņa celšanās var būt itin strauja, bet joprojām mēs runājam par tādu krastu aplūšanu, kur tur klāt Kurzemes upēm daudzām krastos nav plašas apdzīvotas teritorijas, līdz ar to tie nebūs plaši plūdi. Latvijas austrumdaļā temperatūras svārstības vēl nebūs, kā saka, virs nulles pietiekami ilgas un noturīgas, lai tur atkal upes sakustētos un ūdens līmeņi ļoti būtiski kāptu. Tā kā runa ir par Kurzemi un dažām Zemgales upēm, kur ūdens līmeņi kāpums, protams, nedēļas nogalē ir gaidāms. Un visbeidzot par
to siltumu, par ko mēs maksājam. Tomēr arī gribam te pavaicāt, apkuras sezonas beigas, šķiet mēs šogad gaidām vairāk nekā citus gadus. Bez šaubām mēs zinām, ir runa par cenām, par objektīvām izmaksām. Tu iepriekš biji teicis, ka augstuma viļņi tomēr vēl būs, neraugoties uz to, ka pamatīgs ilgstošs sals nav gaidāms. Cik daudz, cik garus, cik bargus un plašus mēs vēl varam sagaidīt, nosacīt līdz šim apkuras sezonas beigām? Te jāskatās salīdzinoši, lai mums būtu ar ko salīdzināt, ar piemēram decembri. Nu, šajās dienās daudzi no mums saņem decembra rēķins un tie katastrofāli daudziem astronomiski. Un tam ir arī no vienas puses mazliet arī racionāls izskaidrojums nu, šajā meteoroloģiskajā vīzē. Proti decembris pēdējo 4 gadu laikā, ja mēs skatāmies uz apkuras sezonas mēnešiem, ir bijis otrs augstākais. Vēl pagājušā gada janvāris mazlietiņ to pārspēja, bet iepriekšējās ziemās pirms tam tur 19., 20., 18., 19. Gada ziema, nu tomēr bija izteikti siltākas. Šis decembris bija augsts, protams, visi enerģijas tarifi ir kāpuši uz augšu. Un skatoties tālāk uz janvāri un februāri, izskatās, ka šobrīd mēs 1. Janvāra 10 dienas esam nodzīvojuši ar vidējo temperatūru aptuveni 2-3 grādi virs klimatiskās normas. Un ilgtermiņa prognozes liecina, ka janvārs un februāris tā arī turpināsies. Īslaicīgi augstuma periodi uz dažām dienām, kam sekos atkušņi. Piemēram, tajās dienās, kad temperatūra sasniedz 5-7 grādus, kā tas būs Kurzemē un valsts centrālajā daļā šīs nedēļas otrajā pusē, tie, kuriem ir individuālās apkuras sistēmas, protams, to būtiski izjūt. Jo faktiski apkuri var nogriezt uz kādu laiku, vai vismaz tie, kuriem ir centrāla apkuri ar iespēju to regulēt. Tiem cilvēkiem ir iespēja līdz ar to regulēt arī patēriņu un savus rēķinus mazināt, bet tiem, kuriem tāda iespēja nav, šādi īslaicīgi temperatūras kāpinājumi tomēr lielu atspaidu uz apkuras rēķinu nedod. Līdz ar to ir priecīgā ziņa, ka lielu augstumu viļņu mums priekšā nav. Bet pagaidām vēl arī tā teikt nekādu tādu galu tam neredz, jo, kā zināms, arī pat pēdējās relatīvi siltās ziemās apkuras sezona pat Rīgā ir turpinājusies līdz pat aprīlim un maija sākumam dažos gados, tā ka ar to ir jārēķinās. Bet vēl viena lieta, ka tiem, kuriem nav iespēja regulēt savu apkuri, tā bēdīgā vēsts, ka no februāra vidus jau īpaši tiem dienvidu dzīvokļiem, kam lielāki logi, siltumu dos saula. Un ja nav iespēja regulēt apkuri, tad to mēs atkal nejūtam pie rēķiniem, bet tiem, kuriem ir savukārt iespēja, no februāra otras puses jau ir cerība, ka saulainākās dienās vismaz var mazliet sākt uz pēcpusdienu nogriezt apkuri un dot saulai mazliet pa. Un ja vēl būtu iespēja regulēt sauli mums dot, vai dieniņu, kas tad notiktu? Labāk par to nedomāt droši vien, kas varētu notikt, ja cilvēcei būtu iespēja regulēt sauli. Paldies, paldies tums, Vits, ar stāstu laikrakstu.